Labvakar! Esam atbraukuši uz Salacas upi noķert kādu balto zivi. Vietējie stāsta, ka ķerās. Nopirkām barību, traperīti, Jelgavas, labā makšķernieku veikalā. Pa ceļam Rīgā piestājām, paņēmām nakstārpus, un esam jau upē. Izvārījām makaronus un grūbus. Vai slepenās ēsmas nevajag atklāt. Kur mēs esam? Arī slepenā vieta tā, jā? Slepenā vieta, jā. Krasta kaut kur Salacā. Kaut kur Salacā. Netālu no Brekšu vietas. Mēs filmējam? Filmējam. Sveicieni manam draugam Artūriņam. Artūriņ, čau. Viņš braukam tur. Mājās es ēdu breks. Lielu pie ķertu. Tu domā, ka lielais brekšu dievs, ja tev šito nepiedos? Īsai sakot, breksīti tomātu marinādē, tomātu mērcē. Pa ceļam vēl lašmaizi ierāva. Un lašu kūpinātās desinis. Jā, vēl lašu kūpinātās desinis, taču zīves ar šo jau negaini. Jā, Kaut kas smuks arī beidzot. Tālāk būs tikai makšķernieki. Re, ir okei. Brolāni, kā tev ķerās? baigi labi. Visu laiku ķeram. Pagaidām klusums, bet kaut kas sāk parādīties. Būs labi. Pārslēdz tuvos uguņus. Nu, parād cānu. Re. Redz, kādas mēs brekšķerim salacā. Es jau sen to biju pelnījis. Tu, Vilmār, biji pelnījis. Ka šī īstā kompānija, īstā vieta, īstā ēsma. Īsti vīri. Īsti vīri. Viss notiek. Viss notiek. Tā. Egar, rādi, ko tu māki. Ja, davai, viņš filmē, un tas aizies pa gaisu. Paldies, tas ar čupu. Par topi. Kolēģis vēl kā ārā. Taču labāk paņem. Pagaidi. Līdās būs kaut kas drausmīgs. Smuks. Smuki? Ko? Es domāju, tev vēl ķestam. Re. Savas. Sava. Re kā? Puikas ķer brekšu salacā.